Esiet sveicināti, lai Dieva miers jūsu namā. Es jūs sveitīju varenā nācerieša Jēzus Kristus vārdā. Amen. Un šodien es lasīšu no Jāņa evaņģēlija, tad Jāņa evaņģēlijas 9. nodaļa no 1. līdz 12. pantam. Un tur ir rakstīts. Un garām ejot, viņš ieraudzīja cilvēku, kas no dzimšanas bija neredzīgs. Viņa mācekļi viņam jautāja, Rabi, kas ir grēkojis, viņš pats vai viņa vecāki, ka viņš neredzīgs piedzimis? Jēzus atbildēja, ne viņš ir grēkojis, ne viņa vecāki, bet Dieva darbiem vajag parādīties viņā. Man nākas strādāt tā darbus, kas mani sūtīs. Kamēr ir diena, nāk nakts, ka neviens nevar strādāt. Kamēr es esmu pasaulē, es esmu pasaules gaisma. To sacījis, viņš pļāva zemē, taisīja no siekalām svaidāmo, uzlika šo svaidāmo uz viņu acīm un sacīja viņam, ej un mazgājos Zileo, tulkojamā sūtītais dīķī. Un viņš aizgāja, mazgājās un pārnāca redzīgs. Tad kaimiņi un citi, kas viņu iepriekš bija redzējuši, ka viņš ubagoja, sacīja, vai šis nav tas, kas sēdēja un ubagoja? Daži sacīja, viņš tas ir, citi turpretī, nē, viņš tam līdzīgs. Viņš pats sacīja, es tas esmu. Tad tie viņam sacīja, kā tad tavas acis ir atvērušās? Un viņš atbildēja, cilvēks, kuru sauc Jēzus, uztaisīja svaidāmo, svaidīja ar to manas acis un sacīja man, ej uz Zileo un mazgājies. Tad es aizgāju, mazgājos un kļuvu redzīgs. Tie viņam jautāja, kur viņš ir, viņš sacīja, es nezinu. Tātad, garām ejot, Jēzus iet ar saviem mācekļiem kopā, un viņš iet garām, un tur sēž kāds akls cilvēks un ubago. Un viņi redz tad neredzīgu cilvēku. Viņi ieraudzīja cilvēks no dzimšanas bija neredzīgs. Tad viņš nekad nebija redzējis saules gaismu. Viņš nekad nebija redzējis visu to skaistumu, ko Dievs ir radījis. Rabi, kas ir grēkojis? Viņš pats, tad šie mācekļi jautāja, kurš ir grēkojis? Vai viņš, vai viņa vecāki, ka viņš neredzīgs piedzimis? Jēzus atbildēja, ne viņš ir grēkojis, ne viņa vecāki, bet Dieva darbiem vajag parādīties viņā. Amen. Un tie ir brīnišķīgi vārdi. Bieži vien, mēs skatāmies, ir šī mācība arī, kad ir šie paudžu lāšti, un tu esi vienkārši nolādēts, un tāpēc tu esi tāds piedzimis, jo tavi vecāki ir grēkojuši, bet Jēzus saka, ne vecāki ir grēkojuši, ne viņš pats ir grēkojis, bet Dieva darbiem vajag parādīties viņā, un es šodien pasludinu arī to, ka Dieva darbiem vajag parādīties tavā dzīvē, amen. Dieva darbiem. Tu esi piedzimis šeit uz zemes, tu esi nācis šajā pasaulē, lai Dieva darbi parādītos tavā dzīvē. Amen. Un lai tu varētu liecināt par Dieva lielajiem un varenajiem darbiem. Un es ticu, ka daudziem jau, kas šodien klausās mani, Dievs ir darījis daudz tavā dzīvē, viņš ir svētījis, vadījis, dziedinājis, atbrīvojis, viņš ir piepildījis tavu dzīvi ar patiesu prieku, ar patiesu laimi, ar patiesu mieru, ar patiesu dzīvību. Un tu vari šodien teikt, esmu laimīgs cilvēks, cik laimīgs esmu ar Jēzu, jo viņš man ir atbrīvojis, viņš man dziedinājis, viņš ir piedevis manas grēkus, viņš ir izmainījis manu dzīvi. Un šodien tu katru dienu vari pateikties par Golgātas krustu, par viņa asinīm, kas tevi mazgā, kas tevi tīra, kas tevi dara svētu, tīru un šķīstu, jo caur viņa asinīm tu tiec nomazgāts. Viņa asins, Jēzus Kristus asins, kas spilēja Golgātā no krusta, dara tevi svētu, tīru un šķīstu. Amen. Un tu kļūsti nevis ar sāņiem piepildīts visādiem nektiem, bet tu katru dienu kļūst tīrāks un tīrāks, un jo tu vairāk viņam tuvojies, jo vairāk tu kļūsti tīrāks, šķīstāks un svētāks. Amen. Amen, amen. Mums ir jātuvojas viņam.
Un kā tu vari iepazīt Jēzu, tu vari iepazīt viņu caur lūkšanām, meklējot katru dienu viņu, un ir ļoti svarīgi tavu motīvu, vai tu nāc pie Jēzus, lai kaut ko saņemtu, vai tu nāc pie viņu vienkārši, lai satiktos ar viņu. Jo Jēzus saka, dzenieties pēc Dieva valstības, un tad visas lietas jums, jūsu dzīvē tiks piemestas. Nezūdaties nekur, bet dzenieties pēc Dieva valstības. Amen. Dzenieties pēc Dieva valstības. Un Jēzus tālāk saka, ja kamēr esmu pasaulē, es esmu pasaules gaisma. Es esmu pasaules gaisma. To sacījis, viņš pļāva zemē, taisīja no svaidāmām, no siekalām svaidām un uzlika svaidām uz viņa acīm. Es sacīju viņam, ej, mazgāju zilio, tulkojumā sūtītājs. Viņš aizgāja, mazgājas un kļuva redzīgs. Jēzus saka, kamēr es esmu pasaulē, es esmu šīs pasaules gaisma. Amen. Jēzus Kristus ir šīs pasaules gaisma. Slava Dievam, slava Jēzum Kristum. Man nākas strādāt tās darbus, kas man ir sūtījis, kamēr ir diena, nāk nakts, ka neviens nevar strādāt. Jēzus saka, es esmu sūtīts, lai darītu Dieva darbus. Un Jēzus Kristus ir vakar, šodien tas pats un mūžīgi. Un viņš šodien nāk un dara Dieva darbus tavā dzīvē. Un kad atnāks nakts, nakts atnāks tad, kad Jēzus nāks otrreiz pret saviem svētajiem, kad būs šī pirmā augšām celšanās, kad mirušie tiks augšā celti. Amen. Un svētīgs, ja, kā Jāņa klāsums grāmatā ir rakstīts, ka svētīgs tam, kam ir daļa pie pirmās augšām celšanās. Un šodien ir dzīvība. Dzīvība šodien ir šeit ir zemes, jo Jēzus ir dzīvs. Un viņš ir augšām cēlēs. Un viņš sēž pie tēva labās rokas. Un viņš ir dzīvs mūžīgi mūžam, lai svētītu. Un katrs, kas atver viņam sirdi, tad nakts aiziet no tavas dzīves, un tavā dzīvē atnāk gaisma, un Dieva darbi parādās tavā dzīvē. Amen. Kad tu nāc pie viņa. Slava Dievam. Viņš aizgāja, mazgājās, tad Jēzus paņēma šo svaidāmo no siekalām, uztaisīja svaidāmo, uzlika uz viņa acīm, viņš aizgāja mazgāties uz zilio, tad uz šo zilio, tas dīķis vai kas, ja, tāds dīķis vai kas, bet viņš aizgāja, mazgājās, ja, sūtītais, kā rakstīt šeit ir, uzliks svaidāmo uz acīm, sacēja, mazgāja zilim tulkojumā sūtītais, tad dīķi, ja, un viņš aizgāja, mazgājās un pārnāca redzīgs. Viņš aizgāja un mazgājās un pārnāca redzīgs. Amen. Un lai šodien Dievs dod, kad Jēzus atnāk, uzliek savus svaidāmos tavām acīm, un kad tu aizej un mazgājies viņa asinīs, mazgājies viņa klātbūtnē, viņa tūmā, un kad tu kļūsti redzīgs, kad tu sāc redzēt Dievu godību, Dievu varenību, un kad tu katru dienu dzenies pēc viņa valstības un pēc viņa godības, un viņš kļuva redzīgs, un tu kļūsi redzīgs. Amen. Slava Dievam. Un viņš ir tas, kas sēdēja un nopakoja, ja, un viņš kļuva redzīgs. Un daudz kaimiņi, kas viņu redzēja, teica, viņš nav tas, kas sēdēja, ubagoja. Citi teica, nē, viņš tam līdzīgs. Un viņš teica, es tas esmu. Amen. Kā tavs acis atvērās? Cilvēks, kuru sauc Jēzus, atnāc, uzlika svaidām uz manām acīm, teicēja uz ziljo un mazgāja šajā dīķī, un es mazgājos un pārnācu redzīgs. Halleluja! Slava Dievam! Un viņi teica, kur viņš ir, es nezinu. Un šodien Jēzus ir pieejams katram cilvēkam, nāc pie viņa, piedzīvo viņu savā dzīvē. Vai tu gribi būt tīrs, vai tu gribi būt svēts, vai tu gribi būt redzīgs. Amen. Kā farizei, kā Jēzus teica, jau uz tiesu nāc šajā pasaulē, lai tie, kas ir neredzīgi, viņi kļūst redzīgi, un tie, kas redz, lai kļūst akli. Ja? Un viņi saka, farizei saka, mēs redzam. Jēzus saka, tāpēc, ka jūs sakat, ka jūs redzat, tāpēc, ka jūs sakat, jums grēks paliek, bet ja jūs neredzētu, ja? Bieži vien varbūt cilvēks, ja es saku, ka tie, kas neapzināti būs
darījuši kādas lietas, viņi dabūs maz citiem, bet tie, kas apzināti, tie dabūs vairāk to pērienu. Un es domāju, ir svarīgi arī redzēt. Ir svarīgi redzēt savu dzīvi, mainīt savu dzīvi, nākt pie Kristus un saprast, ka šodien Jēzus Kristus ir atbilde tavai dzīvei, un ka viņš ir tas, kas var izmainīt tavu dzīvi, viņš ir tas, kas var svētīt tavu dzīvi, un viņš ir tas, kas var darīt tavu laimīgu, un ka tu šodien saproti, un lai Dievs dod, ka tu šodien saproti, ka Jēzus Kristus no Nācerets ir atbilde tavai dzīvei, lai tava dzīve izmainītos, lai tu būtu svētīts, un lai tava dzīve ietu uz augšu un nevis uz leju, ka tu vienmēr būtu augšā un nekad lejā, un kad Jēzus tev dara par galvu un nevis par asti. Āmen. Esi vienmēr augšā, esi Kristu kopā, esi redzīgs, un lai Dieva darbi parādās tev šodien, šajā otrdienas dienā, esi svētīts Jēzus Kristus vārdā. Āmen.